Ar rezultātu 105-93 noslēgusies trešā pusfināla sērijas spēles starp BK Ventspils un BK Ogre. Uz spēles interesēm aicinājis Rihards Lomaža, kurš šodien guva 17 punktus. Rihard, pirmais vaicāšu par to, tavuprāt, ar ko šodien bijāt pārāk par Ogres komandu? Vairāk iemetam. Nezinu, noteikti skrēja, šodien labi skrējam, uzbrukam. Es domāju, nu redziet, vairāk spēlētāji guvuši vairāk kā 10 punktus. Es domāju, tā arī bija tā uzvaras atslēga, kad mēs turpinājām tā kā visi iesaistīt uzbrukumā un nu, visiem sanāks. Tā arī ir tā uzvaras atslēga, tā domāju. Pagaidām, nu tā uz ātrojas, grūti tā ir pateikt. Trešajā ceturtdaļā izlaidās savu pārsvaru, kas bija pat 10 punkti. Nu, kas notika trešajā ceturtdaļā? Koncentrēšanās trūkums vai kas cits? Nē, es tā nedomāju, bet nu, grūti spēlēt, ja tu spēlē aizsardzību, it kā teorētiski visu izdara un visu laiku, kad dabūju izņem bumu no tīkliņa ārā. Tā kā es domāju, viņa ļoti augsts procentu metri trešajā, ceturtdaļā. Bet, protams, nu, tad jānospēlē mūs kaut kā labāk, jāsavasās bumas pie savu grozi. Noteikti tur arī pieklibojām mazliet, bet kopumā nu, laimīgs beigas. Sērijā vēl vajadzīgi vienu uzvaru, lai tiktu finālā. Nu, tavuprāt, kas ir tas, kas jāpaņem no šīs spēles un kas jāizdara nākamajā spēlē? Noteikti tā agresivitāte, tas ātrums un vienreiz nu, tur jau zaudējam, tā kā mēs noteikti 200% gatavosimies jau iznākot no dušas ārā. Tā kā nebūs viegli, bet mēs esam stipri tikai kopā, tā kā